Re, viss ēters ir te! Bet tuvojoties ziemai, brīvprātīgo organizācijām ir bažas par Ukraiņu atbalsta punktu darbību. Darbību robežu kontrolas punktā Silene uz Latvijas-Baltkrievijas robežas. Tas atvērts nesen, turklāt Silene ir vienīgais robežu punkts, ko bēgļi var šķērsot kājām. Tagad punktu apsako apvienoto nāciju organizācijas speciālisti, kas varētu palīdzēt ar praktisku lietu organizēšanu, iestājoties augstam laikam. Silts ēdiens un tēja, informācija, kā arī iespēja uzlādēt viedierīces. Tā ir viena maza daļa no tā, ko Ukraiņu atbalsta punktos Latvijas pierobežā nodrošina brīvprātīgās organizācijas. Silene tūba Baltkrievija ir vienīgā vieta, kuru no okupētajām teritorijām beigošie Ukraiņi var šķērsot arī bez transporta līdzekļiem. Palielinoties plūsmai, arī šeit izvietots viens no palīdzības furgoniem. Cilvēki iziet ar ļoti dažādām reakcijām, jo tas viss, tas punkts, ko viņi šķērso, tas ir kā pēdējā robeža pirms Eiropas. Daudz iet ārā un raut, daudz iet ārā un smējas un sāk lēkākt. Kaut kāda tā atmosfēra tur ir citādāka. Nav pārāk patīkama, bet šeit es atnācu un sajūtu, ka esmu mājās. Šeit tie ir svētki. Nav tiesību, nav brīvības, dzīvojot tajā pusē. Saspiestam gliemazim uz zemes ir vairāk tiesību un brīvības nekā mums. Brīvprātīgie uzsver, ka bēgļu plūsma ir ļoti dažāda. Varbūt tukšās dienas, kā tas bija arī šajā filmēšanas reizē, kad neieradās neviens, bet ir reizes, ka palīdzību jāsniedz pat 20 cilvēkiem vienlaikus. Pagājušajā nedēļā lielākoties no vissmagāk cietušā Hersonas apgabala uz Eiropu caur Sileni devās 76 cilvēki. Pārsvarā viņi tālāk dodas uz Poliju, Čehiju un Vāciju. Visgrūtākais stāsts bija par vīrieti. Drīz mēs vedīsim viņu sievu un meitu arī. 9. martā viņam bija divas meitas dvīnītes un 10. vairs palika tikai viena. Bija ļoti grūti to klausīties. Tad viņš stāstīja, ka viņš apbēdīja gan dvīnīti, gan visu to, kas palika no tēva. Tas bija tikai kājas. Atbalsta punkti Ukraiņu kara bēgļiem pierobežā darbojas projekta gaitā un pagaidām tam finansējumu pietiks līdz gada nogalei. Par turpmāko darbu raizes rada arī ziemas tuvošanās, jo jau tagad trūks palīdzīgu roku, gan būs nepieciešamas sildierīces, segas un biezāks apģērbs. Ir arī tādas bailes, ka viņus vispār vairs nelaidīs ārā no Krievijas, no Baltkrievijas. Mēs ceram, ka tomēr laidīs ārā, tad mēs tiksim galā ar to plūsmu, bet lai tikai laiž, lai tikai Eiropa pieņem, lai tikai viņi var vienkārši glābties. Atstāvāca tam stanovēca vēl šīm bezapasnēm. Palikt tur paliek arvien bīstamā, jebkuram cilvēkam pat ar mazāko mājienu par atbalstu pozīcijai uzreiz pagrabā, uzreiz spiediens. Cilvēki pazūd nezin kur, un viņu liktenis arī paliek nezināms. Mēs ticam, es ticu mūsu uzvarai, es gribu atpakaļ uz mājām Ukrainā, no jauna stādīt dārzu, kartupeļus. Es ceru, ka tas viss vēl būs. Nadies no te, šo ce būdē. Savukārt nu pat situāciju pierobežā vērtēja arī apvienoto nāciju organizācijas pārstāvji, kas cer sniegt palīdzību vismaz ar papildus telšu un citu lietu iegādi. Ausma Sprukta Kozule, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.